Es esmu Ieva. Pēters. Mēs esam Gardi ziedi, un te ir siliņi, un te ir mūsu 30 hektāri ziedu pļavas. Mums vispār ir ļoti svarīgi, ne tikai pļavas saglabāt, bet arī to vidi kopumā riņķī. Mēs braucam, piemēram, uz Kurzemi, mēs izrokam kaut kādas zālītes, paņemam līdzi, jo tur viņas, pie mums tādas nav. Projekta ietvaros mēs jau redzam, kā tās pļavas tomēr attīstās un nāk jaunas kultūras iekšā. Un arī, protams, tas izglītojošais faktors. Mēs esam spiest atzīt, ka mēs nepazinām daudz tās kultūras, tās 50 mistiskās zālītes. Pamazām jau viņas iemācās un iet un rekur. Un tas rada tādu azartu. Pirmajā reizē, kad mēs gājām kopā ar ekspertu pa tām pļavām, un jau tas pārsteigums, ka tu ieraugi, ka tomēr tavā pļavā ir kaut kas paslēpies, un tu aizēji uz kaimiņu pļavu, kur tev sākumā likās, ka tur viss ir aizaudzis un ka tur nav nekā, un eksperti rāda, te ir ziemeļu madara, un te ir dzelzene, un tur ir salkrēsliņš, un tas viss ir tāds, principā te ir biotops. Man liekas, ka viens ļoti liels ieguvums ir, kad ejot skaitīt puķus, es ņemu līdzi arī bērns. Viņiem ir tāds azarts, kad viņi iegrimst tajā pļavā, un tas ir kā tāds detektīvu darbs, kad viņi atrod, kad reku te ir tā puķa, un tā mēs kopā mācamies, izglītojamies, mums tas ir svarīgi, viņi saprot, ka tas ir svarīgi, un tā mēs tās savas dabiskās pļavas varam saglabāt. Satikties ziedu pļavu semināros ar citiem dalībniekiem ir ārkārtīgi svarīgi, un arī redzēt tās citas pļavas. Tu saproti, ka tas, ko tu esi dzirdējis teorijā, ka tā ir arī dzīvē, ka var būt pilnīgi savādāks pļavas, ārkārtīgi vērtīgi, jo tad tu, protams, iepazīsti tos augus, kurus tu savās pļavās neredzi un kur tur nevar augt arī tā iemesla dēļ, ka nav vienkārši piemēroti vidas apstākļi. Man tas dod reāli piepildījumu, ka es te varu nākt pa tām pļavām, pastaigāt, paskatīties, sajust, ieraudzīt un redzēt, kad ir daudzveidība. Pasūt pļavas ziedu pušķi, un cik tā ir laba sajūta, ka tu vari iziet ar to savu pļavu un salasīt to krāšņo, bagātīgo pļavu ziedu pušķi un aizvest uz Rīgu restorāniem un tiem cilvēkiem arī parādīt, cik tā daba ir daudzveidīga.